veikals, jā, tāds nosaukums BVS, kur viņš tur ir, jā. Un jā, nu tur ir, nu, protams, tā sansa tirsā, jā, bet nu es tagad zinu, kā, nu kafeju dabūju, es te grozos, jo tu maķi pulkstenis jau četri, es vienosāku. Es tur klepoju, es zinu, kā blēvens iepisaka laipa gruškas, nu jo tu maķi, nu kaut kam jānotiek. Es tagad te iekšē saku, es pat šalīt viens, tu neredz mani, viņš saka, jā, jā, sēr, es redzu, es jau domāju, nu tā kā veika labsargi izsauku. Es saku, kādā sakara? Nu, ka jūs te tā grosies, saka, ka tev ir, nu, happy hours promotions kaut kāds, jautājumi mani, ka tev, nu, tā kā pavēl dos. Atkal liels atzin, neko nezin, tēlo zin svēto govu. Viņš saka, nē, nu, mums tāds vispār nav. Es saku, es jūs saku, ieļ, galīgi, blēns, kafiju dod šmīgi, jūs nedod, blēns, pilsētas šitā kanalizācija tecina ūdeni, blēni, vispār galīgi zin, kā hujepši. Es saku, nē, mums tāds nekad nav bijuši, tad, zin, tur jārunā šefe, es saku, vecī, tā, ka roč, es tev dod, blēns, 20 minūtes laika. Nu, es jūtu, ka es sāku uzvilkties, zin, kā, un tad pilns veikals ar cilvēkiem no teji sūda garantēt, ja tur, zin, kā, ievilks pa kuru, un tur ir dirsā uzreiz. Es saku, zin, kā, kaut kāds 20 minūtes laika tev ir, es aiziešu uz baznīcu, nu, bišķi nomierināties, tāpēc, ka rokas sāk gribēt, saku, es nāku atpakaļ, man nepis, tu, šefs, tavs mazais bērns, jo nav, kurš man, nu, tā kā, zin, kā, cienā pa vēl, nu, tagad, dei projām, es zin, kamēr kaut kāds konflikts nav nobriedis, un tad nākšu.